lai aizbrauktu uz Morits salu Usmas ezerā, vajag laivu un vajag atļauju. Kopš 1975. Gada tad drīkst ierasties tikai zinātnieki un salas saimnieki no dabas aizsardzības pārvaldes. Taču ir daudz mītu, leģendu un senu fotogrāfiju, kas fantāzijai dod vaļu un salai pārvelk noslēpumu plīvuru. Es saprotu, ka tas ir tas raksts, no kurienes cariskā krieni gribēja Morits izšaut ar lielgabaliem no salas Mums ir sajūta, ka pēc neilgā brauciena mūs sagaidīs necaurējams mešs, jo koki te aug simtiem gadu – liepu mešs, ozolu mešs. Bet cilvēkam iejaukties dabā te liekts. Šis ir senākais dabas rezervāts Latvijā, kas šogad atzīmē pastāvēšanas 110. Jubileju. Teiksim, ir vecas kartas ar vietvārdiem un nosaukumiem, un šie te spicumi uz salām un uz sauzemes paragiem saucās. Tā kā dzirkaļraks, kas ir jums aiz muguras operatoram, āžraks, ragbrūžraks, elkraks. Sala vārdu ieguvusi, pateicoties Saksijas grāfam un tobrīd Kurzemes hercogam Moricam, kurš 1727. Gada vasarā salā dažas dienas slēpās no vajātājiem. Viņš bija Polijas karaļa ārlaulības dēls un vienā momentā savā dzīves posmā bija izteikts aizdoms, ka viņš pretendē uz lieliem amatiem. Oponenti viņam nolēma, kad jātiek galā ar šo cilvēku, un nu, viņš dabūja mukt. Nu, un it kā pēc tās leģendas viens no mukšanas ceļa, teiksim, starposņiem bija šī sala, kur viņš ar saviem karavīriem šeit noslēpās. Morits pa nakti bija viens pats ar zirgu pārpeldējis Usmas ezeru dienvidu virzienā, pēc tam ir Kuldīga, un aizceļojis uz Franciju. Morits sala pārsteidz jau no pirmajiem soļiem. Te ir gara laipa, kārtīgs celiņš uz māju un paliela dzīvojamā māja. Izrādās, te dzīvoja salas sargi, un tas bija viņu mūža darbs. Pirmā māja šeit tika uzbūvēta 1905. Gadā, pirms tam šeit bija mešs. Visa sala bija mešs. Un tieši priekš nu, sargu mājas, 2 hektārus nocirt, izveidoja līdumu, uzbūvēja māju cariskā Krievijā, jo sala piederēja cariskai Krievijai, viņi nepiederēja baroniem, viņi nebija privāti mūži. Pirmais sargs atnāca uz salas dzīvot, un tas bija Ansis Gailis, nu, tāds latviešu puika, nevāca izcelsmes. Un jā, un Ansis Gailis 33 gadus nostrādāja Morits salā, viens no, tā teikt, ilgākajiem darba mūžiem uz salas. Uz vecās mājas pamatiem 60. Gados uzbūvētu māju, kurā esam pašlaik. Te ir elektrība, ūdens akā un bija pat telefona sakari. Ar to salu ir vairāk saistīts tāds cilvēku dzīves stāsti, vairāk nekā dabas stāsti. Jo tie dabas stāsti mums tādi ir nepārtraukti, tādā lēnā plūsma, jo viņi visu laiku ir šeit. Bet cilvēki mainās un tajā viņa likteņa ir nu, unikāli, es gribētu teikt. Visi baumo, ka Morits kara kasē ir norakta Morits salā. Un ir bijuši arī vēsturiski vairāk cilvēki, kas to kasi meklē. Arī Pirmajā pasaules karā šeit ir ieradušies dažādi jau ar lāpstām un visu. Un salas sargs ir nu, vienkārši izbrīnījies un atnāk ar kartēm jau, kur kādi punkti ielika, kur tā kara kasa varētu būt. Bet tas viss ir nu, visdrīzāk jau mīts un nekas tāds nav atrasts. Vēl kādu zinātnieku vārds cieši saistīts ar Morits salu. Viņš to mīlēja tik ļoti, ka šeit esot apglabāta viņa sirds. Nu, ir stāsts par to, ka viņa sirds ir noglabāta burkā ar formalīnu un ielikt vienā no Morits salas ozoliem. Tātad nu, viņa sirds ir salā, nu, kurā arī bija viņa sirdī. Ja? Arī Dacis Sāmītes liktenis ar salu savijies cieši un nepārraujami. Ir liktenis vai nav, bet studēja Latvijas universitātes bioloģijas fakultātē par augiem. Un bija tieši konference veltīta Karlam Reinholdam Kuferam, kuram arī šogad 150 gadu viņš tātad ir baltvācu pētnieks, kurš nu, viens no svarīgākajiem personām, kāpēc mums ir rezervāts.
kā dabas konferencēm, vienmēr ir viena diena ekskursijām. Nu, vispār tas, man liekas, ir tāds dabas pētnieku bonus būt konferencēs un aizbraukt tur, kur nekad neviens turists normāls nebrauc. Un jā, un bija ekskursija uz Moricelu, un es atceros, ka tieši tajā dienā man bija dzimšanas diena. Un es nezinu, kāpēc, bet man ienāca prātā tā doma, bet nu, es šeit strādāšu. Tas ir skaidrs. Un tā bija man pirmā reize Moricelā, un jā, un pēc tam 2005. Gadā uzsāka savus darba gaitas, tajā laikā Valsts līderis Nacionālā parka administrācijā, kur uzrauga Moricelu no tā brīža. Labs streķis pagājis jau. Karls Reinholds Kupfers bija botāniķis un geogrāfs, un Morica sala bija viņa absolūtā mīlestība. Kupfera monogrāfija par Morica salu, kas izdota 1931. Gadā, joprojām ir ceļvedis tiem, kas salas sugu daudzveidību sargā mūsdienās. Kupfers mums ir atstājis augu aprakstus, ja, kas salā ir audzis, un vairāk mums ir tādu kā sugu uzskaitījumu. Salas lielākos ozolus Kupfers nosauca Maks un Morits par godu bērnu grāmatai. Sugas mainās laika gaitā, jo Kupfera laikā šeit salā bija diezgan daudz atvērtu teritoriju, kas bija zālāji, pļavas, ganības, ja, un mainoties šiem ganībām izzūdot, arī aiziet virknes sugas. Un ienāk jaunas sugas, un arī vēl jāskata tas, kad no tā laika mainās arī zinātne, ja, un tās sugas, ko tajā brīdī uzskatīja pa vienu sugu, šodien mēs uzskatām pa divām dažādām sugām. Tā, kur es tikšu pāri? Šis ir tāds neliels gabaliņš ar melnalkšņu staignāju, kurmā mēs tagad redzam lakši zaļo pilnā sparā, viss ir zaļš. Nu jā, viena no tām salas vērtībām ir vecie koki, kuri, es negribu teikt, nomirst. Man ļoti nepatīk tas vārds, jo koks varbūt pat vairāk dzīves ir tad, kad viņš ir nokalts un nokrits šeit, ja, nekā zaļojot, jo tā dzīvība viņā ir ļoti liela un ļoti dažāda, sākot no sēnēm, beidzot ar vabolēm, lielāka un mazā izmēra, ja, un šis koks, nu, tātad tie koki, kas šeit nokrīt, šie lielo dimensiju koki, viņi arī paliek uz salas un viņas neviens neaiztiek. Un viņi dod patvērumu tiešām daudzām sugām un par ozoliem ļoti grūti pateikt, jo viņu vecumu grūti noteikt, jo vidus ir trupējis, mēs vairs gadskārtas nevaram saskaitīt. Grūti pateikt, tas pats slavenais Morits ozols, ko mēs gan šobrīd vairs nevaram redzēt, jo arī celmas ir satrūdējis un tā vieta ir nu, tā aptuveni tikai nojaušam. Kupfers lēs, ka tie pārpa 300 gadu tam kokam ir bijis. Teorētiski Morica salu var izstaigāt ātri. Es domāju, ja iet pētnieks, tad viņam ir grūti. Tas vievēlkās ļoti ilgi. Nezinu, ir daudz lietas, ko gribas apskatīties, pa ko gribas pabrīnīties. Bet kopumā sala pa diagonāli ir 2 km gara, nav jau nemaz tik daudz. Bet sala ir tāda viltīga, vispār viņā var piemesties vadātājs. Jo it kā liekas, ka Eigara krastu visu laiku redz ezeru, un salai viducē ir iežmauga. Un brīžiem tev liekas, ka tas ir ezera krasts, bet īstenībā tā ir iežmauga. Un tu visu laiku riņķo pa vienu salas daļu un nekā netiec no visu ārā. Salai ļoti daudz gadu, es domāju, nu 10 000 gadu noteikti ir, jo sala viena no pirmajām parādījās tad, kad ledus periods beidzās. Ja? Viņa viena no pirmām pacēlās ārpus šie ūdens, jo viņa augstāk ir salīdzinot ar pārējām ezera salām. Un pēc tam tik parādījās Viskūžu sala, kas ir lielākā ezera sala Latvijā. Šobrīd mums ir zināms vairāk pa 500 dažādām augu sugām ir Morica salā. Morica salā ir arī tāda izteikta, es gribētu teikt, kukaiņu paradīze, ja, jo uz salas ir konstatēts aptuveni 50 sugas, kuras ir redzes un izzūdošas kopumā gan Eiropā, gan pasaulē. Un tā ar ikdienas acīm, es domāju, mums ir grūti novērtēt to, un varbūt tiešām tāpēc tā Moricela ir speciālistiem, kas to var apjaust uz tā kopējā fona, ja ka tai ir liela retuma. Ja runājam par dobumiem, tad kukaiņu pētnieks Kristaps Vilks noteikti ir to speciālists. Mēs redzam koka dobumu, viņš kukaiņu daudz dzīvokļu māju.
Bet nu, te ir tas Ozols Kurstens, kā es to saucu. Tātad, faktiski tas ir tāds dzīvoklis, liela māja kukaiņiem. Un tad viņi apdzīvo viņu laika gaitā, tā teikt, viens otru nomaina, tie mainās, viņi pārceļos citiem ozoliem. Un tāpēc ir ļoti labi, ja mežā ir, nu, mežs ir tāds dzīves, ja ir šie te atmiršie koki. Tātad ķieģelīši, ja, tādi mazi koksnes gabaliņi. Tas tiešām saistīts ar sēņu darbību, kā viņas novārda to koksni. Nu, un tad te ir visādas šķirbas, tur augstāk, zemāk, augstāk, sausāks, zemāk, mitrāks. Un tad katrs var izvēlēties savu mājvietu. Un ozoli un platlapi ir ļoti dabai ļoti svarīga suga mežā, jo tur ir vairāk iemesli. Viņš ir ļoti liels, redzat, nu, faktiski gan iz dižozols. Ja. Un nu, tā tad lielas dimensijas, tur var daudzi sadzīvot kopā. Un otrs, kas ir ļoti būtiski, ozolam ir ilgs mūžs. Būtu pārspīlēti teikt, ka Moricsalā ir kāds dabas retums, kas nav sastopams nekur citur Latvijā. Taču te ir daudz aizsargājumu augu un kukaiņu. Uz šī te platlapja stumbra, uz šīs kritelas, ir plaisājošā rūtaina, aizsargājuma sēņu suga. Viņi izskatās tā kā tādi mazi plakaniski klucīši, tur pieplakuši pie tā stumbra, un tieši uz stumbra, kuram nav miza. Un tātad te, kur Morcelā, kur ir ļoti lieli ozolu kritušie stumbri, plaisājušā rūtaiņa ļoti labi jūtās, tā teikt. Nu, šo sēnu arī daudzi nevar pat iedomāties, ka tas ir tāds dabas brīnums, un te viņa ir Morcelā, viņa ir diezgan daudz. Te mums ir sīpoliņa zobainīte, tas ir Latvijā aizsargājums augs, un šobrīd viņš ir, nu, pavasarī vēl nav uzplaucis, uzziedējis, izaudzis, un nu, te es gribu pateikt to, ka dažreiz tās aizsargājumās lietas nemaz nevar ieraudzīt un atpazīt uzreiz. Un mēs ejam, zinātājs pateiks, ka jā, tur viņi ir, un šajā mežā viņi ir, un te ir arī līdz ar to slēpti, noslēpušies vēl ļoti dažādi citi aizsargājumi un reti augi dzīvnieki un tā tālāk. Bambals. Otrs vaboļu nosaukums ir arī bambala, dažreiz viņas sauc. Ja. Nu, šis ļoti tāds spošs un pārasta suga, visur mežos viņu var atrast, bet šie daži ir tiešām tādi, kas ir ļoti skaisti. un tādi koši varbūt šis, piemēram, pamodies tagad arī meklēs savu mājvietu. Jau no 12. Gada salai tiek noteikts šis piemineklis status, kur arī skaidri tiek definēts aizsardzības mērķis. Aizsardzības mērķis saglabāt šos pirmatnējos mežus, jā, tātad, nu, kur ir mazkārt ilgstošā laika periodā, nodrošināt viņu tālāk dabisku attīstību bez cilvēku iejaukšanās un ierobežot līdz ar to arī apmeklētāju ierašanos uz salu. Jo pirms rezervāta dibināšanas sala tika iznomāta vietējām muižām, jo uz salas ganīja lopus. Laikā, kad salu drīkstēja apmeklēt, bija jāpērk biļete. Tā maksāja 1 rubli. Sākotnēji biļetes tirgoja Rīgā, vēlāk jau tās varēja nopirkt tepat mežniecībā ezera krastā. Cilvēki varēja braukt, un tāpēc nevajag brīnīties, ka tiešām ir šīs fotogrāfijas, kad ir ekskursantu grupas uz salas, jā, tur pie Morica ozolas apbildējušies ar pudelēm, bez pudelēm. Un 75. Gadā tomēr izanalizēju to situāciju, kāda ir salā, ka šajos 80 hektāros, kas ir sala, ir 10 km garas takas kopgarumā iestaigātas, jā, ir atkritumi, lausti koki, jau ieviesušās tādas sugas, kas ir raksturīgas no cilvēku darbībai, teiksim, ceļmalu lapa lielā, tad pieņēma lēmumu, ka salas apmeklētība ierobežos. Bet kopš 1975. Gada ir spēkā liegums, kas liedz nevien izkāpt uz salas, bet pat tuvoties tai. Nu, mēs nevaram pateikt, ka nav neviens, kas nelegāli neuzkāp. To mēs nevaram apgalvot. Ja, bet pats svarīgākais ir tas, ko mēs redzam uz salas, ka mums nav iestaigātu taku, nav ugunskuru vietu. Nu, tātad nav jūtama šī cilvēka klātbūtne, jo cilvēki atstājās sev pēdas. Tādam cilvēkam, kādi nu, lielākā daļa sabiedrības jau ir palikuši, kuriem patīk iet pa takām, sausām kājām, šeit noteikti nav ko darīt. Tur ir patiešām tāds, kam
mežsaimnieki teiktu, sen neizmantots Pielūžņots mežs. Pilns ar savām radībām, tā skaitā kukaiņiem, ērcēm un tā tālāk un joprojām.